Sibīrija tūkstošiem Latvijas iedzīvotāju salauza likteni, veselību un nereti arī dzīvības pavadienu. Jā, 1941. gada 14. jūnijā padomju varu uz Sibīriju izsūtīja tūkstošiem cilvēku. Un viena no izsūtītajām 7168 sievietēm bija arī juriste, žurnāliste un rakstniece Melānija Vanaga ar dēlu. Jau novembrī pie skatītājiem nonāk šīs sievietes stāstam veltīta filma Melānijas hronika, bet jau tagad, gaidot filmu, tās veidotāji dod iespēju cilvēkiem iepazīt to ceļu svešumā, ko pirms 75 gadiem vilcienā uz Sibīriju veica Melāniju un tūkstošiem citu deportēto. No šodienas visiem interesantiem būs iespēja 3 dienu garumā sekot ceļam no Rīgas uz Tjuhtahas ciemu Sibīrijā, kas iemūžināts nepārtrauktā video. Vairāk par filmu un interesanto akciju jautāsim filmas režisoram Viesturam Kairišam un filmstudijas Misturus mediju producentei Insei Bokai Grūbei. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā! Tikko pieminētā sociālās atmiņas akcija saucas neuzvarama, nesalaužama, neaizmirstama. Un tad video 3 dienās būs redzams ceļš, kas pirms 75 gadiem prasīja 3 nedēļas. Kā radās ideja, ko tādu izveidot? Es domāju, ka šodien ir ļoti grūti iztēloties to, kāds ceļš uz Sibīriju bija pirms 75 gadiem un ko jūt vai pārdzīvoja cilvēki pavadot lopu vagonā vairāk kā 3 nedēļas. Un daudziem Sibīrija varētu būt arī tāda kā mītiska zeme, varbūt pat daudz no jaunākās paaudzes īsti nezinu, kur tā atrodas un ko tas nozīmē tikt izsūtītam uz Sibīriju. Un tāpēc mēs izveidojām tādu akciju, ar kuras palīdzību mēs varam sniegt iespēju cilvēkiem vērot ceļu, kāds tas ir šobrīd uz Sibīriju. Jūs jau minējāt, tagad tas ir 3 dienaktis, agrāk tās bija 3 nedēļas. Un ar šo akciju kopumā mēs vēlamies vērsties pie sabiedrības un vairāk arī pie jauniešiem un atcerēties un stāstīt stāstus par savām vecmāmiņām un vecvecmāmiņām, kas ir tikušas izsūtītas uz Sibīriju un izdzīvojušas dzīve deportācijā un atgriezušās Latvijā, un kuras īkstums un spēks ir par pamatu mūsu valsts stiprumam un nākamo paaudžu stiprumam. Tāpēc arī nosaukums neuzvarama, nesalaužama un neaizmirstama. Tieši tā. Arī fonā mums ir fragmenti no uzfilmētā no šī ceļa, kas šobrīd jau ir redzams nepārtrauktā straumē, kā saka, kā tehniski šis projekts tika izveidots? Tehniski tas tapa, iesēžoties vilcienu vagonā un filmējot nepārtraukti šo ceļu no Rīgas līdz Tjuhtahai. Jums, tieši tā, tik vienkārši. Pašiem veidotājiem skatoties šo rodas, tā sajūta, kādu jūs bijāt iecerējuši radīt ar šo projektu? Es domāju, ka šis materiāls ir pietiekami emocionāli spēcīgs, ja to tiešām vēro tiešsaistē 3 diennaktis, jo tas bija vienīgais, nebija pat iespēja, jo nebija logu lopu vagonā, tā bija iespēja tikai caur lūkām vai logu vai caur kādām spraugām redzēt, kas aiz loga notiek, un pamatā Sibīrijas daļā tie ir tikai bērs, tā ir tā daba, kas tur parādās. Un akcija ir kā ceļa sākums arī uz novembrī pie skatītājiem gaidāmo filmu Melānijas hronika, tā tad startē 1. Novembrī kinoteātros. Tā ir veidota pēc Melānijas Vanagas autobiogrāfijas, juristes, rakstnieces, žurnālistes, kura tika izsūtīta kopā ar savu dēlu un piedzīvotā pierakstīja dienas grāmatās un atļāvās to publicēt tikai sirmā vecumā. Viestur, jūs esat savulaik arī mūsu ziņu dienestam intervijā teicis, ka šo viņas stāstu iesākāt lasīt, bet jutāt, ka pat ar pirmo reizi nevarat pabeigt un to darījāt vairāk kā vienu reizi, mēģinājāt izlasīt. Kas bija tas, kas jūs šajā stāstā tik ļoti piesaistīja, ka tomēr tas lika to izlasīt līdz galam un tagad ir tāpus arī filma? Nu jā, man šodien, neskatoties to, ka ir piemiņas diena, man ir priecīga diena, jo es varu atļauties Latvijas televīzijas pirmā kanāla ēterā runāt par šo personību, par Melāniju Vanagu. Un manuprāt, mums Latvijā ir, varbūt nav pareizā un pietiekoši liela un precīza izpratne par to, kuru kāda iemesla dēļ
kā Latvija mēs esam joprojām pastāvām, mēs esam saglabājušies. Un, manuprāt, šis akcents uz šo personību, kas izturēja šos pazemojumus ilgos un ģimenes biedru zaudējumu un tuvāko cilvēku zaudējumu un nesagruva, bet izdzīvoja garīgi kā personība, kur pēc tam līdz 90 cik tur gadu un baidos samaloties vecumam rakstām galdām, nevis atļāvās publicēt sirmā vecumā, bet viņai pienāca laiks, ka to varēja publicēt. Un, manuprāt, Melānijas Vanagas gadījumā, es vienkārši domāju, mēs ļoti maz esam runājuši par šo garīgās nepakļaušanās aspektu. Tas ir, kā Mahatmas Gandhi gadījumā bija tā nevardarbīgā pretošanās. Man liekas, tā garīgā nepakļaušanās varbūt ir būtiskākais. Kāpēc Latvijas nācija šobrīd joprojām pastāv? Nevis tur, ja es iedomājos, ja būtu kaut kādi daži jaunieši, kuri tur spridzinātu, nezinu, Ļeņina pieminekli un tā, vai tam būtu lielāka nozīme, vai tieši šai iespējai garīgi nepakļauties un izdzīvot un nest tālāk to Latvijas ideju visi neiespējamākajos apstākļos un tiešām aiznest kaut kādā, varbūt dēļ viņas mēs šobrīd šeit vispār runājam šajā valstī un, manuprāt, tas akcents, ka es gribētu vērst uzmanību, ka tā ir, protams, piemiņas diena, bet tā ir lielas uzvaras diena, liela apliecinājuma mūsu tautas identitātei un, man liekas, Melānija Vanaga ar savu to ārprātīgo jaudu ir mums sagādājis viena no tiem, kas ir, man liekas, par to mums ir jārunā. Vienkārši, jo mēs īsti neredzam šo varonību. Mums varoņi ir hokejisti un basketbolisti. Man liekas, nu, tomēr visu cieņu Kristupam Porziņģim, bet, man liekas, Melānija Vanaga ir būtiskāka priekš Latvijas nācijas. Un tādā ziņā, nu, es esmu, man liekas, man svarīgi par to runāt, par to, ka tā ir vērtība, tas ir mūsu izdzīvošanas varbūt pamatā. Un arī turpmāk mums svarīgi ir garīgi izdzīvot, garīgi nepakļauties. Nevienam arī mūsu režīmiem vai režīmiņiem vai kaut kādiem. Nu, un man liekas, tikai tas nejauk, ka mēs būsim spēcīgi muskuļaini un labi šausim, bet tas, ka mēs būsim gudri, domāsim un spēsim nepakļauties. Sakāt, garīgā nepakļaušanās stāv pāri fiziskajai nepakļaušanās. Tieši tā.